Nu, kas ir jaunais? Neķerās, ko? Šodien nevar dabūt neko. Hokejistu uzmundrinājumu gribi, vai? Ko? Kas tas ir? Labrīt, dāmas un kungi! Mēs esam atgriezušies, augšām cēlušies. Copas garšas 4. sezonā. Un nestiepšu garumā sāksim šodien mēs ar Zandartu krasta copi. Nu, tagad ir tā, kad sanāk, kad jūs skatīsieties šo raidījumu, tad Zandarta lieguma laiks jau tuvojas. Kā saka, tuvojas jau lieguma laiks, jā, līdz ar to daudz dienas nepaliksim copē, bet mēs parunāsim galvenokārt par mandulām. Tad mēs aizbrauksim pie vīri, kas viņus taisa. Viņš jums parādīs, kā tās mandulas taisīt. Un tad man ir papildus spēki Marks, kurš ir vietējais puisis šeit Daugumalē. Un viņš ir arī Latvijas kausa street fishinga uzvarētājs. Tā kā būs interesanti, skatāmies. Nu jā, vēl tāda nianse. Pēdējā nedēļas laikā, ja, kad te ir izgājis ledus, neviens neko neķer. Tā kā zivis nesola. Bet gan jau būs. Laižam. Ziemeļu rietumu vējš, bet jācenšās panākt maksimāli tālu iemetienu šajā vietā. 2,70 garumā kāds. Mandula diezgan smagā svarā, 16 grami uz doto brīdi. Varētu teikt, ka viss notiek tālajā distancē pārsvarā. Ja runā par spēli, kādu taisīt labāk mandulai, tad personīgi es vairāk piekopju tādu agresīvāku spēli pārsvarā, manuprāt, kas man vislabāk strādā pašam ir 2 rāvieni un pauze, bet rāvienus es taisu diezgan aktīvus. Kaut vai tas pasīvais māneklis un daudziem arī strādā lēnā spēle, bet man labāk ir agresīvā, aktīvā, jo tad arī panāk lielākas pauzes. Augstāk tiek no grunts pacelts parauts māneklis gaisā, lielāks laiks Zandartam pauzē uztupēt, jo garāk pauze. Un arī ar pašu spēli taisot bieži vien sanāk piecirst to Zandartu, kurš nav sajusts no grunts, kurš ir piecepējis pauzē. Šogad sanāca tāda baigi garā ziema. Ledus patiesībā izgājis tikai kaut dažas dienas. Nu, labi, 5 dienas apakaļ, jā. Mēs baigi gribējām filmēt pa Zandartiem, bet tagad mums tā īsti sanāk. Kā tā jāmēģina šitiem te. Nu, šitā ir tāda baigi forša apokaliptiskā vieta, kā te var ieslīdēt un tad neatgriezeniski aiziet pie samiem uzreiz pa barību. Nu, tā kā aiziet uzmanīgi uz šitiem te copē. Tāpatās arī tālumā tur ir Rīgas Hess, nu tur iet klāt nevar. Tur ir zīmes, bet tajā mana copa aplikācijā tur arī viss ir atzīmēts, kur nevajadzētu iet. Bet nu gan jau arī, ja iesiet apsargs, pateiks, ka tur nevar iet. Kā tā. Neko 2 vārdos par metienu. Jūs atceraties pagājušo gadu copas garšā mums bija
pie stikuta, pa kastingu, un tad šobrīd tas arī ļoti labi noder. Es gribu parādīt, kā var mest, lai tālu tev aizlido māneklis. Jā. Tas ir principā tieši tāpatās, kā mēs metām tad. Arī šajā gadījumā mums ir liels svārsts. Jā. Un aiziet. Nu, tikai, protams, ka daudz spēku vajag. Nu, un kāds, protams, vajag samērā garu. Man ir jaunais favorīts Creed 842, jā, ar testu līdz 21 gramam. Tas no krasta pilnīgi pietiek. Šobrīd īstenībā, lai ir vējš, viņš ir diezgan parocīgs, jo viņš ir tieši pretī. Būtu liela problēma, ja mums būtu sāna vējš, tad nekur nevar tālu iemest. Bet ja vējš ir pretī tieši, tad vismaz viņa spēku var izsist cauri. Nu jā, un tad pa auklu, tā kā es šodien mērķēju uz tālmetienu, tad man ir 8 dzīslu 0,8 PE. Nu, diezgan paplāni, bet nu tālmetienam tas ir tas, kas ir vajadzīgs. Šitā ir jaunā Siglona auklu budžeta klases. Nu, tāda. Šodien arī jāpatestē, kā viņi uzvedās. Nu. Viss, nu. Viegli spolīt, jaunā Shimano. Un tad man ir, tā kā mēs būsim kādā kompaktākā vietā, vairāk varbūt, kur ir zacepi, koki un visādi mēsli. Tad man ir otrs kāds ar 0,1 auklu un 4 dzīslu, kas ir daudz izturīgāk. Ja? Jo šitā, protams, viņi lido tālu, viņi ir viegli forši, bet, nu, ja būs abrazīvs vai kaut kādi ķērāji, tad cauri būs. Nu. Tāpēc arī, protams, kad mums ir vajadzīgs fluorokarbona līderis. Ja? Un viņš tiek kaut kāds, nu, metrs taču. Nu, jo savādāk, ja būs arī mazi pavadiņi, tad viņam būs beigas tajā auklē. Nu? Tā apmēram. O, te viss var uztaisīt konkursu, cik laiku sliksiet, ja es ieslīdēšu iekšā. Bet nu par cik mēs esam skaidrā visi. Un es esmu vienreiz jau tieši šitien kaut kur ieslīdēju, pēc tam tā kā kaķis rāpa ārā. Tas diezgan skērī. Bet te ir forši, te viņš ir stāvāks. Bet tos laikus un komentārus ielieciet gan. YouTube mums šitas viss patīk. Mums arī patīk. Sen nav bijuši video, tā kā vajag, kā saka, to krāsni iekvarināt, lai viņi kurās. Laiks, subscribe, parakstīšanās, visas lietas. Šogad, protams, kad mums arī viss tiek ierobežojumi vēl jau ir. Bet, nu, ja viņi nebūs, cerams, ka šogad aizbrauksim varbūt kaut kur tālāk. Šogad mēģināsim pabraukāt pa visādām vietām, citām, neredzētām. Pamēģināt citas tehnikas. Ja jums ir idejas, tad arī rakstiet man personīgi vai Cofas garšā. Kur uz ko. Un kaut ko savādāk pamēģināsim šogad. Cerams, ka šitā nebūs tā savādākā sērija, kad neviena zivs nav. To gadu iesāksim bez zivi. Nu, nē, tā nevar būt. Ka tūlīt es jau lietā kaut kāds dropshots. Markam. Viņš jau vietējais te zin, ko darīt. Gribēju pateikt, rekur, kādu dizaineri ir nostilojuši baigi. Viņam tāds nošķelts. Es tā domāju, ka tas ir tikai stils. Bet īstenībā, ja tā, kad paņem ar otru roku, ir ērtāk, tāds labāks tvēriens sanāk. Kaut kā, nekā, kad ir pilnīgi apaļš. Tā kā tas tāds interesants risinājums. Nu, es pat atbalstu. Ir labi. Labāk nekā apaļš. Es domāju vienkārši uzlikt kaut kādu citu gumi. Nu, kaut ko citu. Trijos vārdos gribēju pateikt pa mānekļiem. Un ko no krasta var izmantot. Tātad šitās mandulas. Un ja gribās gumijas, tad es viennozīmīgi izmantoju šarnīru. Tāpēc, kad viņas daudz labāk lido. Nu, jau viņas šās lidojumā šitā saliekās. Ja? Un tā arī lido. Ja jūs izmantosiet džigālus parastās, tad iemetienā viņas sāk griezties, un tas attālums nav tik labs. Nu, jau no krasta jau pārsvarā jau vajag, lai būtu liels, nu, tā distance būtu. Nu, tad, protams, ka parastais dropshots.
Nezinu, kur tās dzīves. Es pieņemu tā. Vai nu viņas ir atkal beigts. Tas varētu būt saistīts ar to, kad bija tie Covid un visiem ir brīvlaiks. Un visi ķer un visi ir izķēruši. Otrs vēl ir tas vietējais. Puika kaut ko sastrādājis nopietni. Arī visi izķēris. Nu, vēl varētu būt tur tas mēnesis. Mēnesis nav labs. Bet, nu, nezinu. Ja ir idejas, tā rakstiet. Tas manduliņš jau smukas ir. Tāda rokdarbnieku pasākuma. To mēs arī paskatīsimies, kā viņus var pagatavot, uztaisīt. Tā jau smuka. Galvenais, ka priekš makšķernieki interesanti, ka 1000 krāsās, variācijās, un tu tur var spriest, kas ir labāks, kas ir sliktāks. Šitās astes vēl spīd UV. Tā jau interesanti. Nu tā, draugi, mēs esam teleportējušies citur. No betoniem, kur neķerās, bet manduls lido labi. Un man interesētu uzzināt sīkāk, kā viņas dabūt un uztaisīt tādas, kādas viņas ir. Un ar kādu no šīm te mandulām es šodien noķeršu. Varat likt un rakstīt, ar kuru no tām. Mēs esam ciemos pie Anda. Sveiki. Vārds tev. Nu, īsumā pastāsti, kā tikt pie šādiem te brīnumiem paša rokām. Jo es zinu, ka tu jau viņus taisīji ilgi un veiksmīgas. Tas sākās daudz gadu atpakaļ. Arī nolēmu pamakšķerēt uz mandulu un nopirku 5 mandulas. Aizbraucu uz Daugavu, pirmajos 7 metienos tas manduls norāva. Tad nolēmu, kad jāpamēģina uztaisīt pašam. Sākotnēji viņas taisīja no čībām, dažādi veidi, viss vietējās humpals tika izpirktas. Manduls strādāja. Vēlāk es sapratu, ka ir arī pieejami materiāli kā bērnu klucīši, zobentiņi. Tad sāku mēģināt taisīt mandulus no šiem materiāliem. Es varbūt sākumā varētu pastāstīt, kādi instrumenti mums būs nepieciešami, lai pašu rokām izgatavot mandulu. Primāri jūs kancelēs nazītes ar stingru labu asmeni, īleni, standziņas, knaiblītes, āķi. Es gatavoju no 4. izmēra. Pirmā izmēra āķiem nerūsējuši tērauda drāts, astes pagatavošanai diedziņš, mušotāju, caurulīte uzasināt, ar ko izgriezt materiālu, un materiāls priekšastītēm. Kurš var būt dažādi veidi. Tas var būt pat dzija no vecmāmiņas kastes. Es esmu ieķēries ābelē. Johaidī. Jā, pārāk traks veikt priekš šī līča. Nu, arī nepareizs virziens nav īsti laikā, bet būs grūti iemest tur pareizā attālumā. Varam pamēģināt aiziet, uzmest pāris reizes, tad redzēsim, kā jau atnākuši esam, jā. Daugava kaut ko pateica, kad negribu, kad nevajag. Ejiet, Džek, mājās. Nu, šitas te ir standarts tiem vietējiem. Viņam vajag ievest kaut kādā pilnīgākajā. Tagad mēs esam te jūras krastā atvest. Baltijas jūras krasts. Nu, vai arī Pēples krasts varētu būt. Nu, laikam jau būs tad, ne? Nu, lūk, ietupīja diezgan spēcīgu straumi.
Un paņēmu šāds skaists zandarts svarā uz 700 kg, 800 uz dropšota. Smuki pauzītē, uz Mikado saira, spilgtas krāsas, tūbīti. Tad tāpat vēl arī tiku pie viena knapmēra un viens zandarts uztaisīs hodu. Izdevusies cope. Ķerot šādos apstākļos Daugavā, tīpaši, ja vējš ir ļoti neparocīgs un nērts priekš metiena, tad tīpaši būtu jāpiedomā pie aerodinamikas, pie svina formas, pie smaguma, pie mānekļu izmēriem. Ieteicamākais būtu, protams, mazāks, stievāks, smalkāks māneklis arī tālāk izdosies viņu ieludināt. Un šādā situācijā tas ir svarīgi, tas ir daudz no svara. Pārvācamies uz citām vietām tagad, es domāju. Man bija doma iet uz to pusi, ja? Nu, tā kā uz rietumu promenādu, te visur staigāt, tad tu nevarēsi pamētāt, es domāju, arī tur. Jā, nu labi. Vācamies, es domāju, tur un tad... Tev augsts nav? Skatāmies. Nē, nu, drusciņi ir. Bet es domāju, tur pa tām vietām visur. Mandula var būt no vienkrāsaina materiāla, bet mans uzskats ir, ka materiālam ir jābūt strīpainam. Līdz ar to mēs klucīti sagriežam plānākās detaļās. Šādi. Plānākās, biezākā. Un izveidojam krāsu miksli, kāds mums pašam patīk. Manā uzskatā jābūt krāsām kontrastā, lai uz tumšu fonu ir redzamas gaišās strīpas, uz gaišu fonu tumšās strīpas. Un tad mēs šos materiālus līmējam. Pēc līmēšanas mums materiāls ir ieguvis skaistas strīpas. Varam ķerties pie nākamā procesa, kas ir materiāla izgriešana. Tā, salīmējot, mēs iegūstam dažādus strīpainus materiālus, kura kā biezums ir jābūt āķa izmērā 4. numuram īsāks, 1. numuram garāks. Tālāk skatīsimies, kā mēs iegūstam cilindrīšu no iepriekš sagatavotā materiāla. Ņemam uzasināto trubiņu. Un ar skrūmašīnas palīdzību veicam urbumu. Un mēs iegūstam šādu cilindri. Tad, kad ir saurbts viss vēlamās krāsas, tad mēs ķeramies pie nākamā etapa, kas ir slīpēšana. Tālāk slīpēšanai mums būs nepieciešams slīpmašīna. Šajā gadījumā es esmu izmantojis nogrieztu skrūvi, var izmantot arī citus materiālus, kā nostiprināt konusiņu cilindrīti. Un tālāk slīpēšu 360. papīru un beigās nobeigšu ar 600. Sākotnējo formu veido ar upjo papīru, pēc tam nobeidz ar 600. papīru, ar ko es jau piedodu gala izskatu detaļām. Tas pats turpinās arī ar vidus, formēt varam pēc savām iegribām. Varbūt ovāls, varbūt cilindrisks, varbūt dažādos izskatos, kā mums fantāzijā atļauj. Ķeramies klāt pie nākamā procesa, ir mandulas noformēšanas, sagatavošanas, kopā vēršanas. Tā, mums iespiežam āķi, tiek nofiksēts pats diegs, lai tālāk veidotu asti. Tad mēs paņemam materiālu, kas ir izvēlēts priekš astītes, šajā gadījumā tas būs sintētiskais materiāls. Un lureksu. Tad mēs sagatavotu astes materiālu, šādu instrumentu palīdzību izveram cauri āķa atstiņai. Mazliet piekārtojam.
Sadalām puslīdz vienādu uz visām malām. Un piefiksējam ar diegu. Tā. Tālāk ķersimies klāt pie mandulas salikšanas. Pirmo daļu veidojam astes daļu ar īlenu mazlietiņu. Paplešam caurumu priekš tam, lai izbāstu āķi ar sagatavoto astīti. Tad mēs iegūstam astes daļa jau mums noformēta. Ar standziņām es veidoju cilpiņu. Šādi iegūstam mēs cilpiņu. Tālāk cilpiņi mums ir jāizsina ciet. Reizes apgriežu. Šādā veidā mums ir noformēta cilpiņa, palika vēl nokniep lieko drātiņu. Ir jānomēra, cik tā garumos tā drātiņa būs vajadzīga. Šādā veidā pieliekot pie centriņa, pie vidus daļas, mēs nomēram, cik mums gara būs vajadzīga. Un veicam to pašu darbību, bet šajā gadījumā mēs nesienam ciet. Šajā gadījumā atstājam šādi, lai būtu iespējams pievienot astes daļai. Kad astes daļa ir pievienota, mēs aizsienam arī šo daļu 3 reizes ciet. Lūk, skeletiņš mums ir gatavs. Ņemam drāti, nogriežam nepieciešamo garumu un veidojam šādu cilpu. Savienam jau gatavo asti ar vidus daļu, pievelkam klāt. Šajā gadījumā 2 apgriezieni. 1, 2. Un iztaisnojam galus, lai varētu pievienot āķi. Ņemam āķi, tā lai cilpiņi būtu pret āķi. Un šādi ievietojam drāti. Pret cilpas daļu veicam ielocījumu. Ar pirkstu aizspiežam ciet. Otrā pusē tāpat. Stangam saspiežam, nolokam un pieplacinam un izlīdzinam drāti. Uzliekam galvas daļu virsū un mēs esam iegūši lielisku mandulu pašu rokām. Veidojot mandulas, mums ir jāpievērš uzmanība tam, lai āķis būtu kvalitīvs un ass. Mandulas stāvoklis ir ūdnīs šāds. Līdz ar to galvenokārt zivs ņem aiz astes daļas. Citreiz mēdz būt arī kā aiz galvas, bet galvenokārt ir aiz astes daļas. Līdz ar to mēs nevaram izveidot pārāk lielu astes zefīriņu, jā, astes daļu, lai nenosaktu āķi, lai zivī ir vieta, kur palikt. Bet nedrīkst arī atkal būt arī pārāk maza, tad tā astes daļa pilnīgi šādi noguļās un zaudē daļu savas spēles. To mēs pamēģināsim mūsu laboratorijā, kas ir uzstādīta. Un pārējais jau ir no tā, kas tā zivī tanī dienā patīk. Tā var būt šāda maza mandula, garena mandula, četdaļīga, rievota. Jo vieglāks svars, ko tu vari sajust un nolaist lejā, jo vieglāks, jo labāk. Jo tad mandula lēnāk grimst un tad copa ir daudz vairāk. Protams, ne visur tu vari uz 7 gramiem, ja lielās traumēm to nāksies likt vairāk 10, 16. Pie mums tās traumi nav, bet es dzirdēju, ka citur pat uz 40 gramīgas galvas liek virsū. Mandula nostājās un atgādina zivtiņu, kas barojās. Te ir tas moments, kad mūsu aste, es uzskatu, diezgan labi nostājās, viņa neguļ. Un straumītē tas viss vēl mazliet šūpojās. Šā ir dzīves aste. Var izmantot arī dažādas dabīgās spalvas, gan dzīvnieka, gan. Un ko vēl gribētu ieteikt, lai saglabātu tās mandulas, kuras nenorāvāt ūdenī, ilgāk obligāti pēc copas izžāvējiet. Tāpat kā visus pārējos mānekļus neatstājam slapjus kastē. Āķis sarūsēs, materiāls sapūs, un jūs pazaudēsiet mānekļus. Tad mēs viņu rājam.
Čik, nastīt, un tajā brīdī cop. Kaut kas ir! Uz Krievijas karogu paņēma, ja? Kaut kas, bet tas taču ir Zandarts! Jūs paskatieties tikai. Tu redzi, ko es noķēru? Patīkams zemmēriņš. Kāds uz 40 centimetriem zandartiņš varētu būt. Jā. Nostrādāja Krievijas karoga krāsa mandula nelielā izmērā. Pilnīgs bezsakars. Man likās, ka viņi pat nav nogrimusi. Es tā kā gribu pārbaudīt, vai ir nogrimusi vai nav, un pēkšņi tur kaut kas spirinās galā. Nu, redz, kāds tāds maziņš mums zandartiņš. Nu, kā viņi tur bija, tā ir tā Krievijas karoga, nu īsti jau nav, bet, nu, apmēram uz tādu nelielu manduliņu 14 gramiem. Nu, vismaz kaut kas ir, vai ne? Šitas jau būs laižamais vaļā, bet vismaz kāda zivs beidzot ir. Ceturtās sezonas pirmā zivs. Nav milzena, bet nu kaut kā jau jāsāk. Es ticu, ka būs lielāk. Varbūt pat šodien. Tas ir maziņais, bet atkal ir. Pasties kāds. 3 copis jau bija. Nu, tas viens arī laikam šitāds maziņais. Nu, šitie maziņie tādi galīgie. Bet nu, pēc šādas dienas jau vismaz labi. Nu, skaties, ka tā mandula tiešām nostrādāja. Īstenībā es teikšu tā, ka tagad ir tas vienīgais arī, ko varēja iemest. Ja? Mandula 14 grami. Riktīgi mēs pret vēju metam, cik ir spēks, un pašā tālajā distancē arī kaut kādas copas parādījās. Nu, šitāds te. Šito es laižu tāpatās ārā, pavākt mandulu. Nu, možda, ka vēl kādu noķersim, klausies. Bet, nu, Marka padoms noderēja. Viņš teica, kad lietas mandulu svaru, cik var un cik tālu met. Šobrīd tas mums ir nostrādājis. Kas tad te mums ir jau? Draugs asarīts, ja? Paskaties. Es jau biju domājis, ka kaut kāds lielā zivs, bet viņš bija tās čērsām paņēmis. Tas ir dusmīgs, tas ir riktīgi dusmīgs. Nabadziņ. Nu, asarīts ar uz mandulu, nu labi, viņi tur ir saķērusies. Nu. O! Nu, jau 2 sugas ir. Asars un zandars. Vēl vajag vimbu. Vimbu. Kā teica mūsu Latgales draugs Pēterīts, ja nebūs šodien, tad būs rīt. Ja nebūs rīt, tad būs aizparīt. Bet kaut kā būs. Nu, šodien jau bija 2 sugas. Un 2 zandarti, bet es domāju, ka būs vēl. Tagad ieslēdzās baigās traumi, un pa dienu nebija. Nu, tas ir vieš cerības. Jo, protams, ka šajos ūdenskrātavēs vienmēr tā ir. Ja tev nav strauma, tad ir tā, kā ir. Tā kā viņi ieslēdzās, tad ir diezgan liela cerība, ka zivs aktivizējās un viņi varētu būt. Nu, vējš ir diezgan briesmīgs. Nezinu, vai kamerā to var tā redzēt, bet
Bet ir un pamēģināsim vēl drusciņu. Marks parādīs slepenos savus mānekļus. Pastāstīšu tūlītās arī jums par mānekļu tipiem, gumiju tipiem, kurus es izmantoju par formām zandarta copē uz dropšota. Tātad no krasta un vispārībā kopumā. Pirmais tips, ko es izmantoju, tā ir parastā vibro aste. Tātad ar vienkārši parasto vibro asti, ar kuru pierasts ir džigot, ķert džiga tehnikā. Un lūk tāpat arī kā parasti spraužu galvā āķi un atkarībā no mānekļu tipa mainu spēli. Attiecīgi ir pasīvie mānekļi un ir aktīvie mānekļi, un šis būtu tad tas aktīvais tips, jo astīte aktīvi strādā pati par sevi un spēle ir pašam no sevis, un tas nav obligāti viņu jāanimē pašam. Līdz ar to spēle var taisīt gandrīz vai jebkādu ar šo te aktīvo astīti, un pat jebkura lēnākā, ļenganākā pavilcieni, pavilkšana, tas viss labi strādās, un astīte kustēsies tāpat un būs rezultatīvi. Un tad nākamais tips ir twister aste, twisterīši. Tātad tārpa forma vēl joprojām, tātad rievotā forma. Krāsas dažādas un arī līdzīgi kā ar vibro asti straumē un jebkurā brīdī tā astīte tāpatās aktīvi kustās. Un spēli var taisīt ļoti lēnu ar pavilcieniem. Tāpat arī raustīt, bet māneklis ļoti universāls un tāks. Un tad trešais variants ir tarpveidīgie mānekļi, kur ir jeb slagi, kā kurš to sauc. Šie visi ir peldošās gumijas kā tādas dropshot tehnikā ļoti labi strādā, jo viņas lēnāk grimst un arī stāv šitā te ilgāk vienā ūdens slānī, un tas ļoti labi noder. Nu jā, dažādi modeļi. Šeit būtu, teiksim, Reins Bubring Shaker 5 colu izmērā. Spilgtā krāsā. Un tātad šis būtu Keitech Easy Shakers 5,5 colas un arī 4,5 colas ir ļoti labi izmēri, abi divi, kuri gadu no gada labi strādā zandarta copē. Un krāsas pārsvarā es izmantoju dabīgās krāsas, kuras šeit, es teiktu, vienmēr strādā. Tā tad būtu arī ultravioletā, kas vienmēr pavasarī, un dabīgās visādas nēģīšu krāsas, teiksim tā, tārpa krāsas, brūnās, tumši zaļās. Nu lūk, un tad ir ceturtais tips ir tūbītes, jeb bez aktīvās astes. Tātad šis arī ir pasīvais variants, tāpat kā slagi. Tātad ir ziltiņas ar šķelto asti, dakšveida asti. Tātad šī būtu tā dropshota klasika, ko lielākā daļa izmanto, un es arī ļoti daudz izmantoju. Un tātad attiecīgi, kas mainās no šiem visiem 4 tipiem, katram tipam savādāku varu animāciju izvēlēties. Katram tipam savādāku nedaudz spēli. Teiksim, ar tarpveidīgajiem es vairāk taisītu, teiksim, ļenganākas, līganākas kustības, var tāpat arī agresīvāk var izraustīt, bet viņus pārsvarā es raustu, tāpat kā arī tūbītes. Ar agresīvākiem, mazāk agresīviem, bet tomēr tie ir rāvieni. Tad atkal attiecīgi aktīvais tips, visas šīs te gumijas ar aktīvajām astēm, tam atkal nav nepieciešams izraustīt, bet tur var mainīt un eksperimentēt, un tas arī ir ļoti svarīgi vienmēr. Mēs tādā visiem zināmā vietā esam, ja? Kas zina, tas jau atpazina. Un te ir visādi baigie ķērāji, un interesanti, kur paņemam dīperi jauno, tas, kas ir čirps. Vienkārši paskatīsimies, kā izskatās.
kur ir, jo te ir koki sakrituši, un mēs tagad paskatīsimies vienkārši, kur viņi ir. Un varbūt, kad arī iemetīsim tā, lai neieķerās. Bet, nu, ir baigi stiprās trauma un viļņi, tā kā tas mums drusku traucē. Bet, nu, es domāju, ka mēs nevarēsim nopēlēt, kur ir. Nu jā, reku te arī sanāk baigā. Tas kaut kādi baigie ķērāji riktīgi augstu viņi. Mums, ka viļņos viņi izsmērējās. Un tas ir tieši pretī mums. Tad. Bļin! Ej tu nost! Ej tu nost! Bļāniec, tičoks, nu tāds normāls, tāds konkrēts tičoks, piecērt un pārplīst tauku vienkārši. Uz viens kājas vari? Jā. Izstāst man lūdzu, kas tās pa pudelēm tur mētājās? Kas tā pa pašdarbība ir? Zivju ligzdas tās ir manis ieliktās. Tā kā pagājuši gadu jau arī tā darīju, šogad arī tā izdomāju izdarīt. Tās ir zivju nārksts, mākslīgās ligzdas. Tautas valodā runājot, tās vienkārši zivju ligzdas. Tās gadu no gada parasti liek. Tā ideja bija, jā, tā ideja nāca no Mēs zivīm un Latvenergo, kad viņi bija YouTube'ā lika videoklipus, kā viņi veido un liek iekšā viņas. Padomāju, pēdējā laikā, pēdējos 5 gados tā kā līdekas vairāk palikušas, nezinu no kurienes, un tas tā kā ļoti priecē, gan džigā, gan vispārībā copējot daudz trapās līdekas un laba izmēra. Tad es tāds patinu bildi atpakaļ sapratu, ka zivju ligzdas, jā, šajos te pēdējos gados ir liktas, un tad es pats izdomāju arī šajā posmā, kur viņas ir mazāk, teiksim tā, jo tur, kur viņi liek, vairāk viņas tiek liktas tieši Nāves sala, Meinārds sala, tas apgabals augstāk pa upi, augšu pa upi. Šie pirmie 8 kilometri zemākie līdz Rīgas Hesam, šeit pa lielam ir brīvs no tām ligzdām, tad tā kā mazāk tās nārsta vietas. Arī dabīgo nārsta vietu nav tik daudz ļoti, kur viņām iznārstot. Nav tik daudz tādas seklas, zāļainas, niedrainas vietas. Tāpēc labāk ir arī mākslīgi uztaisīt viņas. Cik tur tev viņas ir? Tur man ir 5. 4 varam redzēt, bet 5. ir pagājusi zem ūdens nedaudz. Nu redz kā, tu malets. Te jau nav tā, ka es jau te apsūdzēju, ka jūs esat vietēji izķēruši visu zivs, bet redz kā vietējais pats arī rūpējas par zivu resursu. Forši? Tā ir, jā. Nu. Jo akmeņainais krasts te pa lielam arī visur tādā vietā ieliecas to zivju ligzdu, tur pēkšņi tāds kontrastiņš, teiksim, egļu zari, kaut kāds zaļums. Nu, jā, viņam to visu vajag, un arī tas, kad tā eglīte ir drusku virs grunts, un tos īkus nenoēd uzreiz visu ķīšanu, visu pārējie gudrinieki. Jā, viņš arī, ja piepalt kāds asarīts, viņam durās skujas un viņš palt prom. Tā kā tā. Forši, malets. Aicinu arī pārējos rūpēties par mūsu zivu resursiem. Lai mums būtu vairāk ko ķert. Nu, citreiz atlaist, citreiz apēt. Forši. Es domāju, ka šodien mums ir pienācis loģisks nobeigums jau šitām visām pasākumiem. Kā tev pašam liekas? Šodien stopi. Nu labi, skaidrs, ka nebija. Divās vietās vēl varētu iemest, kur tā perspektīvāk, bet pa lielam drīzumā beidzam, jā. Nu, labi, tagad mēs te ākstamies uz dropshot, bet īstenībā es domāju, ka mēs forši iemācījāmies pa mandulām, kā viņas uztaisīt, kā viņas mest, un īstenībā arī mandulas šodien parādīja sevišķi tajos specifiskajos apstākļos. Tā kā ņemiet pa labu, tās mandulas noderēs arī nākamgad, lai arī, kā jau es teicu, zandarta liegums tūlīt patās arī ir. Liksim viņu mierā. Nu, līdakām jau tagad jau ir, gaidam maiju. Kaut ko vēl interesanti paķersim, varbūt kaut kādus vēl brīnumus atradīsim. Tā kā, čau visiem. Čau. No. Davai.
Mums vēl iemetam, viņš izslēgs kameru un iemetam. Davai. Nu, sveiki vēlreiz. Esmu atpakaļ. Esam te pusdienas pārtraukumā, pārbrauksim citā vietā, bet mēs redzam, ka Klāviņš turpina strādāt. Un šitā ten. Nu, Klau, parādi, kas mums tur ir. Tā kā es teicu, viss pilns smaiss ir, vai ne? Mums ir pilns. Nu, Tātad ko tas nozīmē? vissmagākais sots. Un Klāviņš mums demonstrē. Lūdzu, šādi vajadzētu pa muguru tam, kas to te atstāja.